uzturēt kamer. Mēs ramējam pūrēs kamer. Mēs te četratā ramējam mana pūrē. Viss. Jābūt spraugai tādā. Jā, redz. Te ir sprauga un te ir sprauga. Tur tie savilce. Viens te. Pasanāk šīs spraugas. Stūsi. Tas ir lieliem, jā. Un šitā ir, ne? Caurums un caurums. Viss parēja. Nesanāk viņš paralēli iemaut šeit, ne? Nu, reku, tur jau arī tā. Viņš nesanāk pretī. Jā, nu.
Te jau ir viši pāri. Pāri? Tur ir līdz sienā. Thank you.
Kustās viss, jā, tas tā. Nā, ir, jā. Tā, var aizstāt. Thank you.
Sīkajam šajā apakšā palikt ideāli. Nu, man jau viss kā manai jau vienā. Daudz. Jā. Jā.
Jā, to gal jau atšķiņas. Mani? Atpēc, jau jau atpēc, ok. Atpēc, logos. Āne! Jā. Viņš tev atpēc. Jā, viņam jāpēc. Vienkārši vajag švāna atpēc. Jā, viņam pēc. Yeah.